Šobrīd ceļus bijušo Skrundas militāro pilsētiņu aizšķērso barjera un informācijas zīmes vēstī, ka te ir pašvaldības īpašums, kurā drīkst ieiet sazinoties ar teritorijas uzraugu. Tāpat interesentiem nu te ieeja ir par maksu. Šādu lēmuši Skrundas novada deputāti, jo no brīža, kad teritorija iegādāta, cilvēki te plūduši straumēm vien, turklāt lielākoties tie bijuši demolētāji sisti ne tikai logi, bet bijušas vairākas ļaunprātīgas dedzināšanas, par kurām lietas nodotas tālāk valsts policijai. Ir vajadzīgs cilvēks, kas uzraug šo teritoriju, pieskat, varbūt tās arī sakārto lietas, lai viņas būtu drošākas apmeklētājiem. Līdz ar to ir vajadzīgi arī šie līdzekļi, tāpēc pieņēma lēmumu, kad šo objektu tad VK maksas objektu maksas apskats, ja. Šī vide dažāda apsvēruma dēļ šajos cilvēkos radīja tādu iespaidu, ka šeit var darīt pilnīgi visu, kas vien katru galvā ienāk prātā un līdz ar to pastiprināt policijas uzraudzību, pastiprināt pagastu pārvaldes darbību un tas prasīja daudz laika un saprast, nu, kas tad tiem cilvēkiem ir nepieciešams, lai šeit būtu vienkārši atnākt, apskatīties, jo arī šādi cilvēki šeit ir un kas tieši ar ģimenēm grib pastāties, kā tad padomju karavīrs ir dzīvojis. Šobrīd notiek darbs arī pie drošības jautājuma risināšanas. Tiek apsakotas ēkas, kurās drīkst ieiet un apskatīt, savukārt bīstamās tiks norobežotas. Tāpat tik vienam būs pieejama teritorijas drošības noteikumi vairākās valodās. Ja te tiks sastapti cilvēki bez ieejas biļetēm, paredzēts naudas sots līdz 350 eiro. Nu, tad ir iestājās administratīva atbildība. Jā. Praktiski, ja viņu šeit noķer, ja ka viņš kaut ko dara, tad ir jāsastād protokols, jā. Pašvaldības policija to sastāda, un tad ir administratīvā lieta. Bet, nu, manuprāt, kad pirmā lieta ir jānodrošina to, lai pat citurieni nevarētu daudz ienākt, jā. Un, nu, es domāju, ka sākotnē mēs vienkārši lūksim nopirkt šīs biļetes, jā, tad, kad, ja kāds te būs ienācis nepaturieni, jā. Ir arī viss šīs finansiālās lietas sakārtotas, kad šīs biļetes var izsniegt, nu, tik vītis, ja, par apmeklējumu. Darba laiks, nu, manuprāt, ir jābūt elastīgam, jo cilvēki šeit pārsvarā ierodās pēcpusdienās, vakaros, nu, lai arī cik tas interesanti nebūtu, arī naktstundās, ja, ar baterijām, bet katrā ziņā, tad, kad diena palīdz garāk, tad arī šim apmeklējuma laikam ir jābūt garākam, ja, un rīta puse tad varētu būt arī brīvi, ja, kad no apmeklētāja šeit nav, tad no 12. Līdz saurietam. Skrundas novada pašvaldība bijušo militāro pilsētiņu iegādājās 2015. Gada janvārī, plānojot, ka te varētu izvērst darbību trīs virzienos – turisma, militārajā un uzņēmēja darbības. Pēdējo gan nav īsti izdevies īstenot. Saņemot zemes grāmatu, maijā mēs augustā organizējām uz šo vietu izsoli, kur piedāvājām uzņēmēja darbības vidi veicināt, bet tā kā mums nepieteicās neviens pretendents, tad izsoli nenotika. Savukārt militārajā jomā šobrīd notiek sarunas ar aizsardzības ministriju par teritorijas izmantošanu un apdzīvošanu, jo te ir lieliska vieta, kur organizēt karavīru apmācību pilsētvidē. Zemesargu mācības te notiek regulāri, pilsētiņi izmanto arī NATO karavīri. Raņķu pagasta pārvaldes vadītājs atzīst, ka turisms un militārisms viens otram netraucēs. Nākotnē plānots vienā no ēkām izveidot arī vēsturisku ekspozīciju. Ieva Benefelde, Lanspēršavits, Skrundas televīzija.